Re! Viss ēters ir te! Kamēr jaunā Rīgas teātra aktieri sakāpuši busiņā dodas viesizrādēs uz Ventspili, Rīgā tiek lausti šķēpi par teātra rekonstrukcijas tempiem. Mēs zinājām datumu, kad mums tiks iedotas atslēgas un mēs iesim iekšā atpakaļ savās mājās. Nu, pat ir tā sajūta, ka šis jau ir otrais būvniecības projekts, ko mēs izdzīvojam kopā ar valsts nekustamiem īpašumiem, un tā vēsture atkārtojās. Visas iesaistītās puses ir vienisprātis. Būvniecības tempus ietekmē gan Covid-krīze, gan izmaksu sadārdzinājums un kara radītie pārrāvumi piegāžu ķēdēs. Tomēr ir vēl citi faktori. Būvlaukumā strādā šobrīd aptuveni 100 cilvēki. Tempu kapināšanai bija nepieciešams ap 300 cilvēkiem. Un līdz 2002. Gada oktobrim joprojām ir paveikti tikai aptuveni 2/3 no ieplanotiem darbiem. Valsts nekustamie īpašumi uzskata, ka būvnieks nav līdz galam interesēts kāpināt tempus būvlaukumā, bet darbu veicējs gausumā vai no pasūtītāju. Mēs katrā ziņā kā patieso iemeslu redzam valsts nekustamo īpašumu nespēju un ilgstošu nespēju pieņemt ātrus, atbildīgus lēmumus šajā sarežģītajā situācijā. Mēs jau no savas puses arī apsveram iespēju palīdzēt piesaistīt apakšu uzņēmējus un garantēt savlaicīgu rēcinu apmaksu par paveiktiem darbiem. Vakar mums bija sapulce kopā ar valsts nekustamiem īpašumiem, kur beidzot sākām konstruktīvi runāt, kā varētu palīdzēt uzlabot situāciju šajā objektā. Diemžēl 11. Marts nebūs, tas ir jāpasaka skaidri un gaiši, bet ne jau arī cerams, ka ne jau arī augusts. 9. Decembrī saskaņā ar termiņiem jābūt pabeigtām ēkas ārējām konstrukcijām, lai līdz pavasarim turpinātos tikai iekšdarbi. Attiecībā uz 9. Decembra tas ir ļoti skaidrs. Ēka būs noslēgta. Ja arī kaut kur nebūs kāds stikls vai loks, protams, kontraktuāli, formāli, kāds var teikt, celtnieku karti jau reiz no izpildīšu termiņu. Tiek strādāts pie skaņas reflektoriem, ir flīzētas grīdas jau vēsturiskajās telpās. Rītā nāk restaurētās durvis smilģa vestibilās tādam augšā. Ir tāds brīdis, kad tik tiešām jau rodās tā sajūta, kad ēka no būvlaukuma, no tādas konstrukcijas lēnām tiek tiek veidot un pārtopa par telpu. Ja tiks nodrošināta naudas plūsmas nepārtrauktība, būs arī strādnieki un ātrums, apgalvo būvnieki. Katru dienu, ko celtnieks pavada šajā objektā ilgāk, nekā termiņš, tas ir vienīgi zaudējumi. Ne pasūtītājs, ne darbu izpildītājs šobrīd nerunā par iespējām atteikties no savām saistībām un līgumu laust. Savukārt jaunā Rīgas teātra kolektīvs nevēlas tabakas fabrikā izvadīt vēl vienu sezonu. Mums ir visu laiku plāni B un C un jebkurai kultūras iestādēji šajos mainīgajos apstākļos tādi ir. Bet mēs joprojām ļoti, ļoti ceram un aicinām arī būvniekus mobilizēties un tomēr to darbu padarīt pavasarī. Lai mēs šo pārvākšanās procesu varētu paveikt vasarā un uzsākt jaunu kvalitatīvu sezonu Māršplēšielā. Ilva Everte, Aivars Cāns, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.